Es esmu inženieris, mehāniķis, un es strādāju kokapstrādes nozarē padomu laikā dažādos amatos. Un tad notika tāds kaut kāds brīnums, kas faktiski man dzīvi pagrieza. Proti mani nezinām iemeslu dēļ uzaicināja būt Latvijas jauno mākslinieku, dažādu veidu mākslinieku kompleksa direktoram Maskavā. 1985. Gadā Vispasaules jaunatnes un studentu festivālā. Un tā bija tāda kreisi ievirzīto tad jauniešu saiets, ko finansēja Padomju Savienība, Maskava, dažādās vietās. Un tad lūk, tajā tālajā 85. Notika Maskavā. Nu, lūk, un mani, es tajā laikā strādāju par galveno darbu tehnisko inspektoru, un mani aizņēmās komunitnes ceka, nu, kā menedžeri. Nebija komunitnes darbinieks, kā menedžeri. Un tas bija fantastiski. Pēc tam, kad mēs uzbūvējām Maskavā lielu paviljonu, kur gleznotāji izlika bildes, un tur bija visi tie, kas tagad ir profesori un vada mākslas akadēmiju un ir zinām mākslinieki, tie bija jauni, skaisti, jo tas bija jau ļoti sen, vai ne? Lūk, un tur es viņiem iepazinos, tad es man parādījās pilnīgi jauns tas draugu pulks, un protams arī kinošņiki, tur bija Podnieks, tur bija Andris Slapiņš, iepazinos ar Artjomu Trojicki, varbūt ir dzirdēts tāds vārds, ja. Nu, un protams mākslinieki un tā tālāk. Un tad, kad es atgriezos tajā septembrī no Maskavas, es sapratu, ka es vairs negribu iet atpakaļ vecajā darbā, vairs nē, es biju inženieris. Mēs meklējām kaut ko jaunu, un tad pēkšņi parādījās, man bija draudzene tāda Lūcija Ločmele, kura nu, ģimenes draudze, kura bija kinorežisore, un viņa man iepazīstināja ar Augustu Sukutu, kurš tanī brīdī meklēja kādu, kas varētu uzņemties tāds jaunas kino apakšnodzars radīšanu video, ja, jo video parādījās pie apvārkšņa, bija video films, nelegāls izrādīšanas. Nu, lūk, un tad tanī gadā es iepazinos ar Augustu, un par cik man gribējās kaut kur iet prom no tā vecā inženiera darba, es aprunājos, neatceros, tur man liekas, ka tajā ministra padomē, un izrādījās, ka kino komiteja, toreiz bija tā kā kino ministrija, LPSR, kinematografijas komiteja, ko vadīja tad Dreibandi, ka viņiem ir vajadzīgs kapitālās daļas celtniecības daļas priekšnieks. Un es aizgāju uz turienu, bet tā doma bija tad radīt, atvērt tur video nodaļu, un pēc tam jau video ražošanu nodibināt un tā tālāk. Un tā, bet sakot, tur radās doma par Rīgas video centru. Un tā soli pa solim no kino mājas, ja varbūt zinat, tad tur, kur ir kino studija, tur ir arī tāds tornis. Un tajā turnī atradās tātad kino ministrija, ko sauc par kinematografijas komiteju. Un tā es sāku strādāt tātad 85. Gada beigās. Un tad iesākās pēc tam Augusts. Nu, mēs ar Augustu jau bijām plec pie plec. Un tad iesākās viss tā mana tā vairāk gadu garumā esošā, faktiski ilgus gadus, kino epopēja. Ja, jo kino festivāla arsenāls rīcības komitejas priekšsēdētājs, es biju faktiski nu, visu to laiku. Bet, laikam, pirmos dažas gadus nebija. Nu, tā lūk. Gadā apritēja 90 gadi kopš kino izrādīšanas pirmo reizi Rīgā. Tā laikam bija otrā vai trešā vieta pasaulē vispār, kur kino parādīja pēc Lumière, teiksim, viss tās kino pie sākuma. Nu, lūk, un tā mēs izdomājam, ka mums vajadzētu to atzīmēt ar tādiem vērienīgiem svētkiem. Un ja mēs tagad iedomājamies to vērienu, kā tas toreiz tika sarīkots, un ja tādu vajadzēja sarīkot šodien, to varētu izdarīt, tas maksāt miljonus. Un toreiz tas bija vienkārši, mums vienkārši bija kaut kāds budžets. Mēs bijām vislabākās attiecībās ar to kino ministri, tanī laikā, Elvira Dreibandi.
Un teicām, mums ir vajadzīgi kinosvētki, tāpēc, ka kino 90, un tas visiem patika. Mērs bija Rubiks. Tātad Rīgas doma atvēlēja kāds dažs 10 tūkstoši rubļus. Nu, un tātad kopīgiem spēkiem augusta vadībā, Sukuta augusta vadībā, tika izstrādāts tātad plāns, kas vainagojās ar fantastiskāko pasākumu. Arkādijas dārzā bija tas noslēguma galā, tāds pasākums, kur bija salūts, kur bija kino izrādīšana katrā pļavā. Jo tajā laikā armijai piederēja tādas kinomašīnas. Nu, to noteikti neviens, kurš man klausās, nav redzējis. Ja? Proti tādas, tā kā, ar tādu lielu kravas kulbu, tāda mašīna, un tad no viņas, teiksim, tajā mašīnā iekšā projecē to filmu uz notiecīgo celuloidu filmu uz tādu ekrānu, kas būtu matēts stikls, un lai cilvēki varētu redzēt dienas laikā, tad no auduma melna tādu piltu visu taisīja, ko tad uzbūvēja. Tad tas bija domāts karavīriem. Un tie tur pulcējas aizmugurē, un tā mašīna, nu, darbojas motors un tādā veidā. Ja? Tad laukā varētu to darīt. Mēs kāds piecas tādas dabojām. Vienīgais, ko mums armija neiedeva, salūtu nedrīkstot. Salūtu drīkstēja tikai maija svētkos un oktobra svētkos. Ja? Un mēs sarunājām, ka no Ukrainas atbrauc speciāla brigāde, kas uztaisīja, var sakot, pirmo reizi salūtu Rīgā, kāds būtu bijis redzams tikai manas pieminētajos svētkos. Bet tas jau nebija viss. Īstenībā pats galvenais, kad dzima arsenāls. Tātad tajā gadā bija jau perestroika, mēs zinām, ja, kur sākās ap 85. Tad vienu gadu un jau kaut ko drīkstēja. Un radās ideja, ka vajadzētu parādīt filmas, kuras tajā laikā sauc par plaukta filmām. Proti, tad tiek uztaisīta filma, cenzūra viņu nepieņem, viņu neiznīcina, bet noliek plauktā. Arī Augustam bija divas tādas filmas, un, protams, ka viņam bija draugi, slaveni, nu, pa Krievi runāsim, pa Padomju Savienību, ja, kur katrā tajā Padomju Republikā bija kinostudija toreiz. Un katrā taisīja kaut kādas filmas, un katrā bija, vai vismaz lielākā daļā, bija tādas, kuras nedrīkst rādīt padomju cilvēkiem. Un mēs dabojām fenomenālā veidā atļauju, ka lūk, iekšējai vajadzībai mēs tās plauktu filmas parādīsim. Un pat cik tās, nu, bija viena daļa mākslinieciski ļoti spēcīgas, katrā gadījumā viņas bija tādas, ko negribēja vara rādīt cilvēkiem, tad radās ideja nosaukt to par arsenālu. Un tas pirmais arsenāls, fiziski tā vieta bija tur, kur tagad ir pareizticīgo baznīca. Tanī laikā, padomu laikā, krusti bija nozāģēti, baznīcas tajā jomā bija iemūrēts pārsegums, un tur bija planetārijas, kafejnīca un viss, kas tam līdzīgs. Ja, un tur tās filmas arī tika rādītas, es arī dažas atceros, tās bija kaut kas vienreizējs. Nu jā, un Rīgā sabrauc tad tie visi slaveni ir režisori. Uz tām aizliegtajām padomu filmām, teiksim tā, jā. Bet mēs šo to parādījām arī no vecajām retrofilmām, precīzi neatceros ko. Nu un vēl papildus, tad bija visdažādākās akcijas. Pētera baznīcā bija tāda mākslinieka izstāde, kaut kur kādas bildes var atrast. Starp citu, Zigis Vidiņš uztaisīja no pašu savāktiem materiāliem filmu. Mēs ar Augustu nodibinājām Rīgas videocentru, un mums sāk bojāties attiecības ar kino komiteju, ar tātad to ministri, un tad vienā brīdī bija jau pieņemts lēmums, ka mūs likvidē, un mums izdevās izglābties, atrodot atbalstu pie Imanta Ziedoņa, kas toreiz vadīja Latvijas kultūras fondu. Nebija kultūras kapitāla fonds, bet Latvijas kultūras fonds. Un viņš paņēma mūs tagad zem savu spārnu, izņemot ārā no kino komitejas, un tā mēs saglabājāmies. Un tad parādījās ideja, ka mums ir vajadzīgs avangarda filmu festivāls, kas būtu ik pa diviem gadiem, tātad, un taisīja, un tātad mēs nolēmām, ka mēs to darīsim 88. gadā. Un 86. bija kinodienas, 88. būs pirmais starptautiskais kinofestivāls. Un kāpēc avangarda? Tāpēc, ka mēs zinājām, ka Latvijas cilvēki nav redzējuši avangarda filmas vispār. Un avangards, kā jūs zinat, ir katrā desmitgadē savs. Ja? Un līdz ar to mēs sākām ar avangarda ābecu, ar Bonuelu, ar Godāru, ar, var sakot, vecajām, kas bija avangarda 20. gados, 30. 40. 50. un tā tālāk, Stēlings, un kas tur viss tikai nebija. Nu, lūk, un tad tā bija ārkārtīgi interesanta cīņa ar varu.
Un interesanti, ka Latvijā vietējā vara bija tāda, nu, varētu teikt, vecmodīgāka, konservatīvāka nekā Maskavā toreiz. Tur bija Gorbačovs un tur bija kino komitejā bija savādāk cilvēku. Mums izdevās, mums, teiksim, aizliedz to darīt. Un mēs aizgājām pie Anatolija Gorbunova, kas toreiz bija Komunistiskās partijas ideoloģijas sekretārs. Un viņš teica, jā, nav iebildumu. Un var sakot, viņi bija augstāk stāvoši nekā ministra padome toreiz, ja, kas bija tam pret. Un mēs dabūjām arī atbalstu Maskavā, lielajā, bija tāds Klimovs, kas vadīja kinematogrāfistu savienību, nu, PSRS visu lielo. Mēs dabūjām tur atbalstu vēstules, un var sakot, mums vēl vajadzēja naudu, un izmantojot nu, pazīšanos ar tā laika ļoti bagātu zvejnieku kolhozu 9. Mājas, kas atradās Mangaļos, ja mums aizdeva. Saltais, atceros, to direktoru sauc, mums aizdeva kaut kāds tur 150 tūkstoši rubiņas, kas ļoti liela nauda, lai mēs visu varētu norganizēt. Nu, un tad mēs uztaisījām ar vērienu. Pirmo reizi jau varēja dabūt, teiksim, filmas iekšā caur vēstniecības jau nebija Latvijā, ja? Nebija taču vēstniecība, mēs bijām Padomju Savienība. Viss gāja, tad lidoja uz Maskavu, un tad no Maskavas vai no ar vilcienu vai kā uz Rīgu. Un nu, tie bija fantastiski kino svētki. Un tos tad mēs nu, nosaucām pirmais starptautiskais kino festivāls Arsenāls. Un tā tas vārds aizgāja. Un pēc tam nu, festivāli tika taisīt tik pa 2 gadiem. Redziet, toreiz tagad ir performance uz ielām, tagad ir nu, dažāda veida mākslas un tā tālāk. Un toreiz nebija. Un praktiski bija ļoti iegrožota cenzūras, ierobežota, teiksim, mākslinieciski izpausmi iespēja tikai un vienīgi. Ja? Tad vesela komisija pieņēma tur to vai to bildu var izlikt vai ne. Tādi cilvēki, kā Ārgals netika pie teikšanas vai Poikāns un tā tālāk. Bija tā kā, nu, lūk, un tad tos pirmos gadus, pirmos arsenāls, kāds 2 vai 3, mēs vienkārši taisījām to kopā ar tādu mākslinieku festivālu. Tie bija visi mūsu draugi, tie bija visi jauni, radoši, lecīgi, un mēs visi to varējām darīt. Ja, tas arī nemaksāja toreiz dārgi pārāk. Ja, bija citu laiku daudz, daudz bija ar mieru strādāt pa velti. Nu, lūk, un tātad tie pirmie arsenāli vienmēr bija rīkoti kopā ar dažādām, ar happeningiem, ar atrakcijām un tā tālāk. Tā pašā Pētera baznīcā, ja, tātad atceros, nu, tur bija visādas brīnišķīgās izpausmes. Video nāca, polis, tika vaska figūras izveidotas un kas tik viss nenotika. Bija viss dažādākie triki. Tas ir jauki aprakstīts augusta grāmatā, tāda bieza sarkana grāmata, kādā brīdī būtu pareizi izdot no jauna. Nu jā, un tādā stilā. Un vienmēr bija kaut kādas idejas, bija tāda radošā komanda, tur bija Aleksandrs Būse, tur bija Viktors Jansons, Ivars Runkovskis, Augusts, es, var sakot, un nu, tika, nu, domāju, kaut kas izdomāts. Bet nu, man atbildība tajā darbā bija īstenībā tā administratīvā puse. Man atbildība bija līdzekļu savākšana un par tiem visiem gājieniem un ko uzaicinās, to domāja Augusts ar savu blici. Nu, mums bija neliela komanda, kas strādāja starp arsenālu. Nu, starplaikos vienmēr centās tam atvēlēt kaut kādu naudu, lai varētu, teiksim, cilvēks komandēt uz festivāliem, atlasīt kaut ko. Atkal mūsu stilā, ja? Nu, tad avangarda. Vai vismaz jaunas kino valodas meklējuma izpausmes. Un tas bija tas, kas tieši mūs interesēja. Nevis mainstreams. Mūsu galveno balvu izšķīra veiksme vienmēr. Tātad tika uzskatīts, ka konkursā atlasītie, nu, pieņemsim, 12 kinodarbi, tie ir tik izcili, ka nav iespējams atrast vienu labāko, kā izņemot fortūnu, to var izdarīt. Ja? Un tad tas triks bija pēdējos gadus, kad vienkārši Augusts nogriez uz skatu uz savam frencītim pogu, un tad bija tur, pieņemsim, 12 glāzes ar šķidrumu necaurspīdīgu, nu, kaut kādu dzeramo, vai tas bija kādreiz, tas bija piens, citreiz tas bija rums tur ar kolu, kas man tur katru reizi. Un tad zem tāda
pārklāja zīda, tika vienā glāzē iemest tā poga, un tam, kam trāpījās tā poga, tas bija negalno balva. Un tā mums vienmēr izdevās dabūt 10 000, kas bija liela nauda, $10,000. Ja? Padomu laikā nu, tā bija sevišķi liela nauda, tur varēja dzīvokli nopirkt. Ja? Vai kā? Nu, tad kāds vinnēja. Un tad atkal tas veids, kur kā to nauda, bet to vienmēr izdomā interesantā veidā. Kāda tur tikai nebija tā, tie veidi, tad cirpa aita, un tad kaut kā no tās aitas vilas atrada. Tad atrada mūmijā. Tad atrada ledū iesaldētā kluci, bija Čaplina spieķis, kurā bija iekšā sarullēts čeks par 10 000. Vienmēr kaut ko ištukoja. Mēs neizmantojām iespēju, un tā bija mūsu kļūda, padarīt arsenālu par tādu ilgtspējīgu lietu. Ja? Tad, kad Augusts aizgāja, un es negribēju pats vadīt, tad izmēģināju vienu direktoru, otru direktoru, trešo direktoru, ceturto direktoru, un vienmēr Augusts nebija mierā, bet viņš bija tālu, viņš nebrauc. Var sakot, nu tad pats radīja, pats arī piebeidz, es teiktu tā apmēram. Ja? Nē, viņš būtu varējis turpināties, ja būtu noslēgti kaut kādi stingrāki līgumi no ar kultūras ministriju, ar pilsētu. Mums bija tās līgumas, viņš izbeidzās. Vienmēr politika jau arī darbojās. Jāsaka, ka mūsu zāģēja Baltijas pērle, tur bija tāds kašķis, ka tik turies, jo viņi līd mūsu laikā iekšā. Jo redz, cilvēki, jauni cilvēki, kas ļoti grib iet uz kino, ir ierobežoti līdzekļos un arī laikā. Ja? Un ja ir divi festivāli viens aiz otra, nu tad cieš abi. Tāpēc, ka nu, nevar uz 20 filmām aiziet kaut vai naudas dēļ un arī laika dēļ. Tas toreiz netika izdarīts un līdz ar to, bet varbūt ir, lai viņš paliek kā leģenda. Mēs tiešām domājam, ka mēs esam radījuši veselu paaudzi, ja, kas ir jūsu vecāki varbūt, ja, kas ir gājuši uz arsenālu filmām, jo tas bija pilnīgi absolūti kardināli kaut kas cits. Un mums bija tā, ka kādreiz zāle, teiksim, cilvēki laužās iekšā un viena daļa sašķiršanā kārā, jo neko nevar saprast, kas tur notiek tais filmās.